Labrīt, Marta Izskaņa, un pats aprīļa sākums bija nu, tiešām ļoti pat vasarīgi silts vietām. Tika laboti un uzstādīti jauni siltuma rekordi, arī Latvijas siltuma rekords tika uzstādīts. Un, protams, daba modās, koki ir pumpuros, jau plaukst lapas, zied puķis, putni čivina, un tad iestājās krietni vien augstāks laiks. Atgriezās tomēr ziemu, kā kolēģis vakar bija ielicis trīsgadīgais puika, teica, beidzot snieg! Kāds par to, protams, priecājās, kāds varbūt nē, bet jā, tik tiešām jau vakar pēcpusdienā galvenokārt valsts austrumos vietām izveidojās no 1 līdz 2 centimetriem bieza sniega saga, bet vietām Jēkabpils apkaimē pat ir bijuši kādi 4-6 centimetri sniegs. Operatīvā informācija no Latvijas vidus ģeoloģijas un meteoroloģijas centra novērojuma stacijām liecina, ka sniegsegas biezums ir 1-2 centimetri, bet katrā gadījumā šī situācija, kas ir varbūt nedaudz kādā citā vietā, var ļoti krasi atšķirties. Līdz ar to jau vakar un arī šodien spēkā brīdinājums par to, ka uz autoceļiem var veidoties aplidojums, tāpat ietves būs slidenas, bet par to, kādi laikapstākļi gaidām dienā, šorīt pastāstīs manas ēnas, vispirms iepazīstiniet ar sevi un tad pastāstiet, kāda laikapstākļi šodien gaidāmi. Labrīt, mani sauc Estera, un šodien dienā ievērojami nokrišņi nav gaidāmi un būs mainīgi mākoņu daudzumi, bet no rīta atsevišķos posmos autoceļi būs aplidojuši un slideni. Mani sauc Annija, un šodien dominēs lēns vējš un dienā gaisa iesils no +1 līdz +6 grādiem. Rīgā dienā mākoņains laiks, kas brīžiem skaidrosies. Nokrišņi nav gaidāmi. Mani sauc Sabīne, un priekšpusdienā dažviet ielas un ietves būs aplidojošas un slidenas, pūtīs lēns vējš, un termometrs tamiņš pakāpsies no 3 līdz 5 grādu atzīmei. Paldies manām ēnām, tātad laikapstākļi varbūt nedaudz lutinās katrā gadījumā. Sniegs būs pierimis, bet jārēķinās, ka rīta agrumā šur tur var būt slidens. Diena mākoņaina, bet brīžiem jau debesis arī skaidrosies.